Apvienoto nāciju organizācija tiek pamatot uzskatīta par multilaterālisma citadeli, jo tā apvieno 193 dalībvalstis, kas ir gandrīz visas valstis, kas vien pasaulē pastāv. ANO ir unikāla, milzīga starptautiskā organizācija, kuras nozīme Latvijas ārpolitika arī var tikt vērtēta kā milzīga. Nepilnu mēnesi pēc neatkarības atgūšanas, jau 91. gada 17. septembrī, Latviju uzņēma apvienotajās nācijās, un caur to, mēs varam teikt ar Joni, Latvija iekļuva starptautiskajā apritē. Un kopš tā laika, 30 gadu laikā, jo tieši šogad mēs svinam Latvijas dalības ANO 30 gadi, mēs redzam, ka Latvija soli pa solim pamazām ir augusi savā ārpolitikā, ir ANO ietvaros profilējusies un veidojusi savu specializāciju. ANO noteikti šajos 30 gados ir kalpojusi kā ļoti vērtīgs un noderīgs ietvers tādas starptautiskās vidas veidošanai, kuru raksturo atbalsts demokrātiskajām vērtībām un likuma varai. Un noteikti arī ANO ir kalpojusi mums kā instruments mūsu nacionālā interešu uzturēšanai un aizstāvēšanai. Apvienoto nāciju organizāciju ļoti bieži, un man jāsaka pamatoti, kritizē. Pamatā dēļ tās nereti lēnā darba stila, kas gan jāsaka ir objektīvi, jo 193 dalību valstīm katrām ir savas intereses, un tās viens organizācijas ietvaros ir jāsabalansē. Gan, protams, galvenā kritikas deva tiek vērsta pret ANO drošības padomes darba metodēm, kā arī, protams, pret tās sastāvu, kurš tiek raksturots kā nedemokrātisks. Taču tiem, kuri vēlas ANO saskatīt tikai trūkumus, es gribētu likt pretī citus argumentus. Mums ir jārāgās uz ANO, kas ir milzīga globāla organizācija, kas ir arī kas nodarbojas ar ļoti dažādiem uzdevumiem, būtībā visur, ko viens starptautiskajās attiecībās var nodarboties, mums ir jāraugās kompleks. Un līdz ar to pretī kritikai mums ir jāatcerās arī tas, ka ANO ir šo vairāk nu jau 70 gadu laikā bijusi gan starptautisko procesu virzītāja, gan arī starptautisko paradigmu mainītāja. Tā piedalījās pēckara rekonstrukcijā. Šī ir organizācija, kas izdomāja, virzīja un arī noslēdza dekolonizācijas procesu, kas ir uzskatāms par milzīgu sasniegumu civilizācijas vēsturē. ANO ģenerālsekretārs Dags Hammarskjölds ir tas, kurš izdomāja, kuram radās ideja par miera uzturēšanas operācijām, un mūsdienās tas ir kļūst par ANO simbolu un kaut ko tik pašsaprotam, ka šķiet, ka tas ir pastāvējis vienmēr, bet tā ir ANO, kurā šis koncepts ir dzimis, tāpat kā arī daudzi citi starptautisko tiesību principi, kurus mēs mūsdienās uzskatām par pašsaprotamiem, bet patiesībā tas ir tieši ANO darbs un ANO nopelni, ka mēs dzīvojam šobrīd tādā pasaulē, kādā mēs esam. Tie, kas vēlas ANO pārlieku kritizēt, tiem es vēlētos atgādināt vienu lietu. Tātad vēlreiz ANO sastāv no dalību valstīm, un arī nākotnes ANO, tās efektivitāte, tās darbība noteikti būs atkarīga tieši no tā, cik efektīvi to vēlēsies redzēt dalību valstis. Latvija ir šobrīd izvirzījis ļoti ambiciozu mērķi kļūt par ANO drošības padomes nepastāvīgo dalībnieci. Un 2025. gadā notiks vēlēšanas uz termiņu 26. un 27. gadam, un mēs ne tikai ceram un turam īkšķus par to, lai mums izdotos un tiešām divas trešdaļas ģenerālās asamblējas dalību valstu nobalsot par mums, bet mēs arī strādājam. Šobrīd ārlietu dienests sadarbībā ar starpinstitucionālo darbu grupu, kurā ietilps dažādu valsts iestāžu vadītāji, biznesa un arī nevalstiskais sektors, veido mūsu tematisko piedāvājumu, mūsu profilu ANO drošības padomē, ja mēs tiksim un ceram uz to, ka tiksim ievēlēti. Un noteikti šīs prioritārās jomas noteikti ietvers mūsu specializāciju ANO
jau līdz šim tā noteikti ir mediju brīvība, žurnālistu aizsardzība, cilvēktiesības un sieviešu tiesības, un noteikti tas arī būs uzsvars uz digitālo nākotni un uz zaļajiem jautājumiem, kas, protams, arī ir cieši saistīti ar klimata pārmaiņām. Šos un citus jautājumus, kas ir saistīti ar Latvijas dalību starptautiskajās organizācijās un multilaterālismu kopumā, mēs pārunāsim Latvijas ārlietu simtgades noslēdzošajai piektajai grāmatai veltītajā prezentācijā. Laipni aicinām pievienoties, gaidīsim!